Irīna uz Latviju atbrauca kara otrajā mēnesī. Viņai līdzi bija divi bērni un dzīve bija jāsāk no nulles. Ukrainiete vairāk nekā gadu mācās latviešu valodu un sarunāties var diezgan brīvi. Mēs būsim šeit Latvijā, tāpēc mēs mācus latviešu valodu un ne tikai, tāpēc mēs integrējas šeit Latvijā. Sieviete atradusi darbu Ķekavas novada pašvaldībā. Viņa augstu novērtē saņemto palīdzību un ir tīpaši apmaksātus medicīnas izdevumus, integrācijas pasākumus, valodas kursus. Daudz palīdzība, pārāk daudz, es domāju, jā. Galvenais pirmā štadātori, jā, bija plus otrajā šitā informācijā. Konstruktīvā informācija bija. Piemēram, ziedot LV sociālie darbinieki palīdzēja Natālijai no Harkivas pieteikties valsts atbalstam bērnu ārstēšanā. Diviem viņas bērniem ir bērnu cerebrālā trieka. Jau pirmajās dienās mūs novirzīja uz pareizo vietu, kur būs ārstēšana, izmeklējumi, rehabilitācija, un mūsu bērni sāka rehabilitācijas kursu. Nākamajās divās nedēļās zēniem ieplānotas fiziskās nodarbības masāžas, un tas nav pirmais tāds kurs. Šis, ja nemaldos, ir mūsu ceturtais kurs šo divu gadu laikā. Aptaujājot Latvijā dzīvojošos bēgļus, secināts, ka galvenā problēma bēgļiem ir naudas trūkums un medicīnas apmaksa. Latviešu valodas apguve, kā arī integrācijas trūkums, jo viņi jūtas vientuļi. Katrs sestais bēglis plāno palikt Latvijā. Un te ir tāds redzams arī atšķirības, ka tie, kas grib palikt Latvijā, viņu latviešu valodas līmenis ir uz A2 līmenī un viņi mācās latviešu valodu. Savukārt tie, kuri gaida kara beigas, lai atgriežos, viņi tagad sēž uz koferiem un viņu latviešu valodas prasmes ir ļoti zems un arī tā integrācija sabiedrībā ir zemāka. Arī tāpēc, ka bērni neapmeklē latviešu skolas. Ziedot LV vadītāja uzsver, ka jāmeklē veidi ukraiņu dziļākai integrācijai latviskajā vidē. Trešdaļa ukraiņu izvēlējušies Latviju, jo te var sazināties krieviski, liecina Ziedot LV aptauja. Artūrs Olševskis, Māris Jurgensons, Anastasija Demidenoka, Edgars Poļkevičs, Latvijas televīzija.